Vai mēs šis glābs pasauli? Vai jūs zināt atbildi uz šo jautājumu? Nu, mēs nezinām. Ilze zina. Bet Ilze zina. Tāpēc mēs ar viņu esam sazinājušies, jo beigās mums ir jādod vārds speciālistiem. Un viņai līdzās arī vēl citi speciālisti. Labrīt, Ilze. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Latvijas valsts meži jau kopš 2018. Gada ir iedibinājuši kādu tradīciju un ar visiem meža draugiem kopā svin Latvijas meža dienu. Un arī šajā nedēļas nogalē kā mazi tā lieli tiek gaidīti Tērvetē. Bet par to, ko tad tur varēs redzēt, ko piedzīvot, ko apskatīt, šorīt mums pastāstīs Tomas Kotovičs. Labrīt! Labs rīts! Labs rīts! Nu, sakiet tā tad... Kā tad būs? Vai mežs izglābs to pasauli? Jā, mežs noteikti izglābs pasauli. Jūs pasaules ir tikai divas ekosistēmas, kas savāc no gaisa oglekli. Viena no viņām ir pasaules okeāns, kam cilvēks nevar palīdzēt to darīt ātrāk. Un otra ir mežs, kam mēs to varam palīdzēt darīt ātrāk, un Latvijā arī esam darījuši. Mēs esam divkāršojuši meža platību pēdējo 100 gadu laikā un palielinājuši koksnes daudzumu mežā 3,5 reizes līdz ar to, mežs aizvien ātrāk un ātrāk piesaista oglekli un tādā veidā mazina globālās klimata pārmaiņas. Bet daudz, daudz vairāk un daudz detālāk par to visu jūs varēsiet redzēt tajās apmēram vairāk kā 100-112 pieturās, kas būs Tērvetē – piekdien un sestdien. Jā, pasākums notiek divas dienas. Kā tad izvēlēties, kurā no dienām doties? Vai varbūt jābrauc gan sestdien, gan svētdien? Īstie fani var braukt abas dienas, bet tā pamatīdēja ir tāda, ka piekdiena ir vairāk organizēta skolām, un mēs sagaidām, ka būs starp 6 un 7 tūkstoši skolnieku tajā dienā, kas ir pieteikušies, kas brauks ar autobusiem. Tā, ka, ja jūs braucat tajā dienā ģimeni, varbūt nevajag braukt no rīta, bet viss vēlāk sākot ar pusdienas laika paliek klusāks. Bet svētdiena ir atvēlēta pilnībā ģimenēm, bērniem, no rīta būs knīpas un knauķa koncerts, pēcpusdienā būs Bermudu divstūra koncerts, nu, un plus viss iespēja iekāpt dažādās meža mašīnās, iespēja paturēt rokās meža ugunsdzēsības mašīnas šļūteni un redzēt patiešām dažādos stendos visu, kā mežs glāba pasauli. Tāpat arī tētiem būs interesanti iepazīties ar dažādu meža tehniku. Gan lielo, ko var apskatīt, gan arī mazo, kas noder savā dārzā. Dažādas dārza instrumenti, elektriski un ar benzīnu un visvisādi. Nodarbes daudz un dažādas, bet es redzu, ka šorīt mums ir pievienojies vēl kāds viesis. Kaut kur tur aiz koka, kaut ko rozīgu redzam. Kas tad tur mums ir? Uzmanību! Rīgā ir ieradies cūkmens! Lai skatītos, vai šeit ir tīrība un kārtība vai nē? Labrīt, cūkmen! Labrīt, Latvijas televīzijā! Labrīt, jā! Klau, es tā domāju un domāju, tu taču sākumā nebija tāds. Kas notika? Ak, Dievs! Atkal tas kauna stāsts jāstāsta. Pirms sediem laikiem, jā, es biju sliktais. Papīrīt kaut ko tur nometu. Ledskaps bija tāds vecs. Vecs Opelīti izved uz mežu. Un tam man bija tai mašīnai jāmaina eļļa. Servis dārgs un tā domāju, Valmer šosie pie Pīļjezera tieši, pats nomainīšu. Skrūvēju tur, lai žārātu eļu, pēkšņi pērkonas spēriens, viss es zaudēju samaņu. Pamostos, skatos, šķeltnadzīts. Tie mašīnas spogulītī paskatos, šņukurs. Es tā čamdos, es neko nevaru saprast. Un tā aiz jostas tās papīrītes. Senu laiku, zin, kādreiz viss bija papīrīti ietīts. Un rakstīts tā, tagad tu esi pārvērs par cūkmenu, un tev jāsavāc pats, ko piemēsloji, nu tur tā šausmas. Un jāiet pa visu valsti, un visiem jāmāc, ka mēslot nedrīkst, jo tā nedrīkst darīt. Un kā ir grūti pāraudzināt tos, kuri ir tie sliktie? Tagad ir tā, ar negatīvu piemēru pozitīvs efekts tiek panākts. Un par šiem gadiem es esmu sapratis vienu lietu. Kāpēc tagad tie cilvēki mēslo? Tāpēc, ka viņiem senos laikos nebija cūkmenis, kas pastāsta, ka nedrīkst mēslot. Zikā, skolā skolotāji kaut ko pasaka mājās, mamma, tētis, kaut ko neklausa. Atnāk cūkmenis un riktīgi, vai ne, sirēni, ka palaiž un uzkliedz,
tad uzreiz klausa. Un tā ir. Un tāpēc Latvijas valsts mežiem ir mācība programma speciālā bērndārziem jau 9. sezonies, kur mēs jau no bērndārza vecuma mācam. Nu, tur tāda vesela grāmata ir. Kas ir cūkmenis? Ko viņš dara? Kā rodas mežs? Kādas pēdas mežā atstāja dzīvnieki, kas ir normāli? Un kādas, diemžēl, vēl cilvēki? Tie riepas, visas tās vecās būvgruži. Un galvenais, kādu labumu dod mežs. Un tad viņi tie bērni iemācās. Rudenī sāk mācīties, viss iemācās. Un tagad pavasarī es pie čaklākiem un aktīvākajiem braucu ar eksāmenu, diplomiem un koncertu. Kas būs cūka? Tu jāsaka, es nē. Es nē. Kas būs cūka? Es nē. Mēs nekļūsim par cūkām. Nu, Lukā, šo dziesmu noteikti varēs kopā ar tevi uzdziedāt arī tervetē, vai ne? Jā, tīro mežu himna. Mēs jau bijām mežā ABC, tur bērni tūkstošiem. Nu, tervetē, tur jau vispār manā dzimtajā tervetē. Rīt tieši. Rīt skolnieku dienas, parīt ģimeņu dienas. Nu, tur jautries. Tā kā lūdzu visi laipni aicināti uz tērveti. Bet vēl... Latvijas valsts meži brīdina! Nemēslo mežā, pa cūku pārvērtīsies!